Labrīt! Šodien ir 19. septembris, un es sākšu raidījumu pateicība, mīlestība. Un šodienas tēma ir šajā brīdī es nesteidzos. Uzlādēju mobīlo, un augstākais spēks man liek filmēt otru raidījumu. Un tagad reiz man mūzika ir, tāpēc, kad es uzlādēju telefonu. Un es domāju, vai šajā brīdī es nesteidzos. Vispār tā, minimāli steidzīgs esmu, minimāli steidzīgs. Rotaļīgs paliku, jo pēkšņi kaut kā šito raidījumu sāk filmēt tāds jautrāks, jo, zini, kaut kas tāds jāpamēģina savādāks. Augstākais spēks, ko es tur varu izdarīt. Ja es jūtos, viss tas, kas no rīta bija pirmā raidījumā pazuda, tagad es jūtos es domāju, ka šito te uzreiz ir savādāk krasa, tāpēc, ka no manām krellēm tagad es jūtos diezgan rotaļīgs vispār. Varbūt arī mierīgāks paliku. Un tad es uzreiz padomāju, varbūt augstākais spēks grib, lai es šī kanālā raidījumu filmēju. Bet, es tā izlēmu, kad milzīgi filmēšu, jo tur man ir, zin kā, ilgi viss, un šitais ir pilnīgs telefons. Viņš var pēkšņi izlādēties, viss kaut kas viņam var notikt, bet tāds interesants, augstākās spēka telefons tas ir. Tur bija, es izrauju no konteksta, jo steidzīgāk es eju, jo tālāk atpalieku. Tas nav par mani, tas par mani nav. Par mani ir viss pa ceļam, man ir viss pa ceļam. Es varu vispār nesteigties, un viss man ir pa ceļam. Tā man tas ir gadījies. Varbūt tās, es nezinu, tas ir. Racionalizācija man iekšā ir jau, kad satikās viena mazākā šūniņa ar vienu vislielāko šūniņu, tur bija iekšā racionalizācija, tajos ciparos bija iekšā. Un es nekad nedarītu, es vēl, esmu pētījis citus cilvēkus, 10 reizes braucu kaut kur ar mašīnu, vienu aizved, otru aizved, trešo, es nekad tā nedarītu, es pa ceļam, visu darītu pa ceļam, man tā ir, un es ar to, ne jau gluži lepojos, bet tikai tāpēc, ka pateicoties, ka man viss pa ceļam, tikai tāpēc ir kaut kas. Jo, ja man nebūtu pa ceļam, piemērs, telefons izlādējies, es nefilmēju raidījumu, vēl kaut kas. Mana galva uzreiz izdomā, paņemšu, uzfilmēšu ar milzi, kamēr tas lādēsies, tikmēr es dzeršu tur kafiju, rakstīšu rīta tos notikumus, tikmēr tas jau būs uzlādējies. Man nav tā, kad es saprotu, ka citiem tā ir, bet viss man ir tieši otrādā, ka man vajag to pa ceļam mazliet paskaļi, zini, viņš jau man ausīs tur aizmugurē. Man vajag tieši to noņemt, kas ir pa ceļam, jo man viss ir pa ceļam, pa traku pa ceļam pat ir. Šodien arī, piemēram, pa ceļam. Nesteidzos. Es vispār nesteidzos, bet jau būšu uzfilmējis 2 raidījumus, uzrakstījis notikumus, pārfilmējis elektroskaitītājus, izdzēris kafiju, 8 reizes uzgājis te augšā darbā, izslēdzis visas elektrības, tad vēl 4 pamodos, tagad 6:29, 7 izbraukšu, būšu revolucionāru sapulcē, tad es braukšu pie narkologa pa ceļam, viss pa ceļam.
Un tad atbraukšu, mēs vēl ar mācekli taisīsim zobus un uztaisīsim zobus, un man vēl jāpaguļ pa dienu ir, un vēl šodien jākalpo ir. Viss pa ceļam. Tas ir tīri brīvi pa ceļam, tur ne bez steigas vispār. Nu, bet pateicoties, tas ir viss manam stiprākajam spēkam. Jo stiprākais spēks uztur mani, un kaut ko es tur biju lasījis, zinu, ko tētis teica. Un man, ko tētis saka, visu daru, es speciāli ko daru, es rakstu, ko man tētis teica, speciāli lapiņu. Un neviens jau tik ilgi neskatīsies, tas tētim arī ļoti labi patīk, kad es to zinu. Precīzie viņa teicieni, kad tik čurājamies sapas, tad vīrietim nekad nav par vēlu, un pēdējais, es biju aizgājis, prasīju tēlo muļķi, un čot, ka viss iet pa grafiku man pa grafiku viss iet, tagad es tēloju muļķi. Un nu jau iet kaut kas uz tādu tēmu, pats esi gudrs, jau prasu kaut ko, pats esi gudrs, nu, lēnām aizies uz to pats esi gudrs, jo iet uz to tēmiņu, pats esi gudrs, jo tiešām man tā sāk likties, ka pats esmu gudrs. Nu, protams, es vienmēr salīdzinu ar ko ir līgas. Ir līgas, kas varbūt tā steidzās, ka tur es esmu visu kaut ko dzīvē dzirdējis, citi kaut kādas tabulas zīmē kompjuteros, cik viņš tur iztērēs, es nezinu, pa kuru laiku kaut kādas līknes, es to esmu dzirdējis, nu, ja es to esmu dzirdējis, noteikti tas tā ir, no tādiem īpašiem cilvēkiem, kurus ticu. Es esmu tik skops, ka es varu ne no kā iekrāt kaut ko, es esmu tāds. Es arī, nu, piemēram, par to alkoholu runājot, es taču nedzeršu ar viņiem, jo man žēl, es nekad viņam nepirkšu, lai viņš dzer savējo, nu, ja man, nu, tāpēc arī varbūt nav tik traki, jo es esmu ļoti skops, un es, ka biju pēdējo reizi psihoemocionālā masāžā, es esmu tik skops, ka es pat nestrādāju, lai es ar to naudu nedalītos, es esmu tik skops. Nu, un ir tik liela racionalizācija manī, ka es varu būt zempapēdis, varu būt, nu vienalga, kas es varu būt. Man taču vienalga, kā mani sauc, es pats esmu gudrs, saproti. Un kārtīgi nav jāstrādā, jādalās ar naudu. Tas ir tāds skopums. Ārprātīgs skopums. Man patīk, ka man visu nopērk, visu iedod. Labi, ka tagad to tradīciju tiek vismaz galā. Kaut kā apmānīja sevi. Nu, ne apmānīja, bet augstākais spēks. Tur es dzirdēju cik, un tur es izlēmu cik. Un vēl augstākais spēks reizēm pat palīdz, kur man palīdz, ka es gribu tā kā iemest, bet tur jau viss sākās, un jau ir viss izņemts no visurienes, un es vairs nevaru iemest. Man tāds gadījumi arī ir bijuši, kas augstākais spēks grib, lai es būtu tik skops. Un es tur neko nevaru padarīt. Tētis man teica, taupīgs. Nu, un ja kāds draugs no manīm grib tur aizņemties vai ko, pieaudzis vīrietis un budžetu nemāk izrēķināt. Bet, nu, īstenībā es tā padomāju, nu, visu, ko viņš pasaka, visur ir taisnība. Un, nu, nav tādas, nu, zin kā, bet man jau nebija kopā ar viņu jādzīvo, tad man no malas viegli teikt to visu ir. Zin kā, bet tādu, nu, es esmu skops, tad es iedomājos, cik viņš ir skops, jo ābols no ābeles tālu nekrīt. Nu, tādi nav dāsni, zinu. Un tāpēc ir pateicība, man tagad mīlestība. Es dzīvoju pie karalienes, kuras kopumu vispār es neredzu. Es būtu 100 reizes kopāks. Man te katrs kaut ko nopelnītu. Jo tā nebūtu. Nu, protams, vēlāk mani neieredzētu par to, tāpēc arī šajā brīdī es nesteidzos, jo labāk, lai izaug tādi normāli cilvēki nekā tādi skopuļi kā es. Un beigās jau es esmu raidījumus skatījies ap 20 gadiem, tāpat sāk darboties, tās pirmās 2 šūniņas sāk darboties tie cipari, un tā tur arī ir. Pateicība, mīlestības, sveiciens Jānim Ziginiekam, Mārim Medniekam un visiem pārējiem no mana pirmā apļa.
Raidījums numur 2 šitais bija. Atšķirība ir apakšsvītra un punktiņš.